Gabriela Mutora terapija vēža uzveikšanai Ziedot LV lapā ir naudas summā visaugstākā, bet nebūt nevienīgā. Onkoloģijas pacientiem tieši medikamentiem vēža ārstēšanai izveidota pat atsevišķa sadaļa Ziedot LV mājaslapā. Summas mērāmas tūkstošos un vairāk. Un runa ir par zālēm, ko nozīmē ārsti. Daļai pacientu palīdzību lūdz atkārtoti. Kopējā summa, ko pašlaik lūdz ziedot, pārsniedz 2 miljonus eiro. Bet ne visi cilvēki vēršas pēc palīdzības. Tas, ka kāds ar šādu diagnozi palīdzību saņem, bet kāds cits nē, sabiedrībai nav saprotams. Tad ir brīdī, kad jums pasaka, nē, jūs neesat pelnījis sabiedrības līdzekļu savu slimnīcu ārstēšanai. Nu, tā situācija, es domāju, ir neapskaušama. Uz ārstēšanu jāskatās ne tikai kā uz izmaksām, uz izdevumiem, bet jāskatās arī to, ko cilvēks mums var dot. Vakar jau stāstījām par Latvijas radio raidījumu producenti, labdarības maratona dod 5 satura redaktori Eviju Unāmu. Ārstu koncīlijas Evijai nozīmēs ārstēšanu ar medikamentu, ko valsts apmaksā olnīcu vēža pacientēm, bet krūts vēža pacientēm nē. Lūgta vērtēt situāciju premjera šorīt rīta panorāmā mudināja sabiedrību cīnīties par vēža pacientu tiesībām. Ja jūs esat to piefiksējušies aicināt Veselības ministrijā, dod ziņu un saprast, kāpēc mums tāda gadījuma vēl ir. Skaidrs, ka katrs šāds individuāls gadījums ir jāvērtē, jo tas īsti normāli nav. Nacionālajā veselības dienestā skaidro, ka individuāliem gadījumiem, kas kādu iemeslu dēļ neiekļaujas atbalsta mehānismā, valsts var piešķirt līdz 14228 eiro, bet ne vairāk. Es arī pats, kad man rakstā pazīstami cilvēki vai arī sociālās tiklos, es pārdzīvoju. Cilvēki ir cerība, to cerība vajag, bet tā cerība maksā daudz. Un ja valsts nav to naudu vai kasi šobrīd, no kurien? Es nesaku, ka tas ir labi. Es runāju, kā ir fakti, reāli kā ir. Valsts prezidents jau kritizējis praksi skatīties uz cipariem ne cilvēku. Manuprāt, ka primāri, tad, kad mēs redzam, ka ārstu koncīlijas uzskata, ka ir nozīmējums tas vai cits preparāts vai tā vai cita ārstēšana, kas maksā, varbūt ārpus tiem rāmjiem, kas ir noteikti, ir jābūt mehānismam, kā tomēr šo arī izskata ne tikai vadoties no Excel tabulas, bet arī iedziļinoties katrā konkrētā gadījumā. Tas, kas man ļoti nepatīk, mums ir ļoti maza valsts patiesība, sakot. Vienu otru lēmumu mēs mēģinām taisīt kā tādu, kurā mums būtu ļoti liels iedzīvotājs skaits vai pārbirokratizēt viņu un pēc tam pazaudējot to pašu būtiskāko cilvēku. Turklāt, kā uzsver ārsti, kuru praksēs ir šādi pacienti un pacientu biedrības, lietojot zāles, cilvēki ir spējīgi strādāt un dot savu pienesumu ekonomikai, un tad var palīdzēt arī citiem. Dzīvība ir tik izdevīga mūsu valstī. Un mēģināt taupīt, un piemēram, ja mūsu deputāti vai ministri cenšas taupīt un uz to vairot savu politisko kapitālu, tas ir nepieļaujami, jo aiz tā kapitāla viņu stāv nāves. Mūsu valsts iedzīvotāju strādājošo iedzīvotāju nāves. Ja mums būtu vēža reģistrs jau tagad, mums pierādītu, cik ekonomiski attaisnojami ir šie medikamenti. To pašu novērojusi Saimes sabiedrības veselības apakškomisijas priekšsēdētāja ģimenes ārste Līga Kozlovska. Reaģējot uz ziņām par to, ka mehānisms, kādā apmaksā zāles, nav taisnīgs, viņa 3. Septembrī sasaukusi apakškomisijas sēdi. Doma ieviest mehānismu vai zinām budžetu, kas spēj palīdzēt vairāk cilvēkiem. Kopā ar speciālistiem, onkologiem būs jāizvērtē kritēriji, jo visiem pacientiem vienalga šī terapija nepietiks. Būs noteikti kaut kādi kritēriji, līdzīgi kā patreiz tiek spriest par cukura diabēta pacientu aprūpi, noteikti iespējams, ka tie būs cilvēki darbaspējīgajā vecumā, jo arī, piemēram, mana paciente ir darbaspējīgā vecumā un strādā, kamēr lieto zāles. Pēc tam savukārt plānot šo jautājumu skatīt arī Sociālo un darba lietu komisijas sēdē, aicinot piešķirt naudu nākamā gada budžetā. Vita Anstrate, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.